Re! Viss ēters ir te! Melnais mākonis un 50 kg smagas mugursoma ir tikai divas no depresijas metaforām, kuras laikmetīgās dejas izrādē. Bedre, radošā komanda, iemiesojusi skatuviskā darbā. Depresija ir viena no visgrūtāk nosakāmajām problēmām. Tās stāvokli ir grūti formulēt vārdos, bet kā to var attēlot dejā un kustībā, par to nākamajā stāstā. Jūtīga tēma, jo viņa nav tik viegli arī komunicēt uz āru, tā kā stāstot kaut vai draugiem, par ko tā es izrādu, jo ir tāda drusku nesaprašana, kā to vispār var parādīt un kāpēc tas vispār ir vajadzīgs. Bet tad, kad mēs sākām iedziļināties, mēs sapratām, ka tur tajā stāvoklī veidojas pilnīgi cita pasaule. Pilnīgiem citādiem noteikumiem, kā jādzīvo. Arī tas ir ok, kad es nomainījušies noteikumi, kādā ir jādzīvo. Un ka tas var mainīties, un ar to ir jāstrādā, un to var izmainīt. Un mēs tīri vizuāli un tematiski ar horeogrāfijas palīdzību rādījām šos citus noteikumus. Kā izmainās laiks, kustības laiks, un tajā pašu tajā secīgi arī tad domāšanas laiks, reaģēšanas laiks. Un tas bija ļoti interesanti, jo pēkšņi jāstrādā ar citiem nosacījumiem, kurus mēs paši tā kā atklājām. Eksistē tā nekustība, tā nevēlēšanās kustēties, bet ķermenim jau piemīt kustēšanās potenciāls tik un tā, un arī nekustībā viņš ir kustīgs. Visi procesi tāpat notiek, tikai tas ir tas lēnais tēms, mums rada iespaidu, ka nekas nenotiek, bet patiesībā notiek tik ļoti, ļoti lēnām. Nav tā, ka izrādā nav kustības, ir kustība, bet varbūt arī dažkārt ir tādām caur klejošanu, caur pozām, klejošanu caur stāvokļiem, ko mēs interpretējām caur pozām un pozīcijām. Pat izrāde jau ir drusku izraušanās, jo kaut kā savā dzīves gaitā es esmu sapratusi, ka māksla ir kaut kāds fenomenāls ierocis visās tā kā daudzās situācijās. Tas nav tikai ar varbūt psihisko veselību, tas varbūt arī ar vienkārši, lai kā tāda tiešām terapija, lai tiktu galā ar dažādiem dzīves notikumiem un savā ziņā, šī izrāde pati par sevi jau ir kaut kāds instruments. Izrāde ir veidot arī video projekciju, kas patiesībā ir bijusi scenogrāfija. Izrādes sastāvdaļa šajā reizē viņa tiks rādīta atsevišķi. Varēs apskatīt pirms un pēc izrādes. Tas ir video darbs, ko veidojas Kristaps Epners. Mūsu laikam mērķis ir bijis vienkārši arī iedot iespēju gan mums pašiem, gan cilvēkiem, kas nāks un iedziļināsies, kāpēc par šo tēmu, ka tā var būt. Tā notiek, ir risinājumi, jo šoreiz nebūs, bet mums ir arī parasti diskusijas pēc izrādēm arī ar speciālistiem un arī cilvēkiem, kas piedzīvojuši, lai iedot kādu atslēgu, ja tiešām kāds meklē to palīdzību, kā to risināt, šo tādu ļoti noslēpumaino problēmu, tādu, kāda eksistē.